Šis ir interneta žurnāls Satori raidieraksts, kuru vadu es, Satori redaktora Santa Remera, un es sarunājos ar režisoru, dramaturgu, reizēm arī aktieri un nu pat arī Valdes locekli Liepājas teātra mākslinieciskajos jautājumos Valteru Sīli. Pēdējā laikā, kad esmu šeit runājusi ar kādu, vienmēr cilvēkam ir jānosauc vairākas profesijas, arī tev viņa ir vesela rinda, vai es kaut kur arī nenosaucu? Jā, vēl pēdējā laikā es esmu vieslektors bijis Kultūras akadēmijā, studentiem, kas studē režiju. Tas vēl ir tāda maza lieta, jā, kas nav publiska. Jā. Šī gada 30. janvārī tika apstiprināts, ka tu tagad esi Liepājas teātra jaunais mākslinieckais vadītājs. Jā. Un tas, protams, liek uzdot jautājumu, kas tevi pamudināja uz šādu soli? Tas, kas man pamudināja, visticamāk bija sajūta par atbildības uzņemšanos. Jā. Es to daru un es ceru, ka, nu, ka mākslinieki arī visi, kas strādā tajā teātra jomā, to uztvers kā vienu daļu no sava darba, piedalīties konkursos par teātru, Valdes locekļa amatu, un tad skatīties, vai arī piedalīties komandā, nevienmēr varbūt ir teātri, kur ir viens, bet tu varbūt mākslinieckais vadītājs, bet piedalīties tajā procesā. Un tas bija, man liekas, pirmais man tā sajūta, ka šis konkurss tika izsludināts. Es tajā brīdī, kad tas notika, es biju nolēmis, ka man vajag pārmaiņas. Es nolēmu pārtraukt ilgo sadarbību ar Nacionālo teātri. Jūtu, ka vajag pārmaiņas gan viņiem, gan man. Un tad notika šis konkurss, un kaut kā bija tā sajūta, ka ir šajā teātrī es esmu strādājis, man tur bija izveidojušās labas attiecības, un es tur turpmāk arī gribēju strādāt. Nu, tad bija jāpiedalās šajā procesā, vai tās attiecības būs dziļākas. Jā. Un tas arī iespējams bija tas kārdināt. Nu, tur ir daudz visādi sarežģīti jautājumi, kas šādā amatā ir jārisina, bet tas kārdinājums, ka ir cilvēku loks, ar kuriem tu varēsi ilglaicīgi strādāt. Un vēl, ja es daļu no viņiem arī gana labi pazīstu, nu, tas bija tas viens no nu, tajiem personīgiem kārdinājumiem, kāpēc to darīt. Tā kā tieši vilkme doties uz Liepājas pusi? Nu jā, man bija bijusi vilkme tur strādāt jau kādu laiku. Mani uzaicināja 17. izrāde notika 18. gadā Liepāja Latvijas galvaspilsēta, un veidojot šo darbu, es apzinos ar gana lielu aktieru kolektīvu, tur bija video, gana sarežģīts arī viss tas uzstādījums, kā to mēs darījām, līdz ar to es iepazinos arī ar pietiekoši labi ar visiem cilvēkiem, kas strādā pie izrādes tapšanas, un tad vēl es apzinos ar tajā laikā vēl mēs bijām tādā attālā paziņu līmenī ar Rasu Bukavičotu Pēci. Un mēs radījām šo darbu. Pēc šī darba tapšanas Rasa man uzticēja divas idejas. Viena bija par puiku, kurš izauga kopā ar diviem neredzīgiem vecākiem, un otra bija par viņas brālēnu, kuru nogalināja 15. gadā. Un viņš bija Kauņas mafijas dalībnieks. Un abas šīs idejas, kaut kā, kas bija viņai, man trāpīja ļoti personīgi jautājumos, kuros es pats biju meklējis. Un tā sadarbība, kas mums bija, mēs sapratām, ka mums saskana, un tad mēs turpinājām šo darbu. Un 19. gadā tapa puika, kurš redzēja tumsā, un 20. gadā Igaunijā tapa man bija brālēns. Kopš tā brīža, jā, ir pagājuši 4 gadi, un tagad taps darbs vēl viens, kas tapa Igaunijā, viņa izstāstot ideju. Un kamēr mēs tagad nonācām pie izrādes, kur arī jau bija ieplānota, Liepājā tēvs klusums. Un vēl viens tāds cilvēks, kuru dēļ es tur dodos, jo viņi strādā par dramaturgu Liepājas teātrī. Un man liekas, ka jādod arī ļoti centrāls, ka dažbrīd mēs, un ļoti pamatot, ir ļoti labi, ka mēs liekam to centrālo pozīciju uz režisoru, bet tikpat centrāla pozīcija varbūt arī uz dramaturgu un viņa ideju. Un tad palīdzēt to realizēt. Un, ja tā ir skatuviski interesanti, tad tik uz priekšu. Jā. Tad, principā, Rasa bija tas magnēts, kas kaut kā viens pamazām... Viens liels arī magnēts, jo mēs tieši tā mēs turpinājām strādāt. Un, protams, dažreiz tās idejas prasa ilgu laiku. Šī prasīja, ko mēs pašlaik tikko esam iesākuši strādāt. Jā, tas ir bijis garš process. Un visādos veidos mēs esam ar šo ideju dzīvojušies. Un tagad viņa
kļūst par izrādi. Un bija arī vēlme, ka mēs sākām to darbu kopā Liepājā, un tad divi darbi nebija Liepājā, un tagad turpināt. Un tas sakrita vēl ar šo piedāvājumu, un tad notika, jā, darbs pie konkursa, un lai tas tiešām būtu sagatavojies šim procesam. Tik nevis dramaturģijai būs jābrauc pie tevis, bet tu tā kā pārvācās tuvāk. Jā, jā. Bet tu pats esi no kuras vietas Latvijā? Tā kā... Es esmu rīdzinieks. Es esmu audzis Toņkalnā, visu mūžu nodzīvojis Toņkalnā, Bieriņu Toņkalnā, tajā apvidu Pārdaugavā. Un arī liela daļa manas ģimenes, tur ir māja, kurā uzcēla mans vec tēvs, un viņi paši arī Bieriņos, man liekas, manas vecmāmiņas mammas vecāki atbrauc uz Rīgu 19. gadsimtā. Tā kā man tā Rīgas piesaista ir bijusi ļoti, ļoti nu, tāda pamatīga, bet tajā pašā laikā man ir bijusi sajūta, ka mēs ļoti centralizējam mūsu teātra vidi. Cilvēkiem ir tā sajūta, ka ir jāpaliek Rīgā, un man tā ir bijusi vienmēr jocīga, jo teātris tiešām var tapt visur, un teātrim ir jātop dažādās vietās, un savukārt teātra vidē, jā, man ir bijusi interese būt arī ārpus šī Rīgas centra. Jā. Tu esi režisors ar jau diezgan garu stāžu. Kāda vispār ir mākslinieciskā vadītāja pienākuma teātri? Tu tos esi jau apjautis. Es domāju, ka gana liela daļa es esmu apjautis, vienkārši ar strādājot un redzot, kā to dara citi cilvēki, un esot tajā procesā, esot gana tuvu tam klāt. Protams, tas interesantais ir tas balans starp dažādu mākslinieku interesēm un kā viņām sakrist kopā teātri interesēs. Un tur ir tas interesantais, jā, kā dažbrīd egoisms, jo šis egoisms ir par mākslu, ir jāatbalsta, jo cilvēki grib jau radīt labus darbus, un viņi ir, tā teikt, jāiedrošina biežāk būt drosmīgiem. Un tad tomēr atkal jāatrod tam saprotams veids, kā to nodot skatītājiem. Nu, mans pienākums ir izveidot katra gada vai katras sezonas repertuāru, strādāt ar aktieru ansambli, strādāt ar visu radošo. Tas nav tikai aktieru ansambli, tas ir teatrī, ir gaismu, mākslinieki, ir skaņu dizaineri, ir literārā daļa, un tas visas ir radošas, dažreiz tehniskākas, dažreiz radošākas profesijas. Un arī, nu jā, manā tajā darbā ienāk daļa tehniskā darba, jā, tajā visā plānošanā, kā tas viss notiks. Tas darbs, lai pie tā, lai cilvēki, kas strādā teātrī, viņi justos, ka viņi nodarbojās ar savu profesiju. Man liekas, tas ir ļoti svarīgi, ka viņam ir iespēja sevi apliecināt un tam atrast piemērotu platformu. Par to esmu domājis arī strādājot 15 gadus Nacionālā teātrī. Jā, ir aktieri, kuri vilks to vezumu, kuri būs priekšgalā. Bet tad ir aktieri, kas to vezumu stumja. Un tomēr katram var būt mirklis paspīdēt, katram var būt mirklis izvirzīties priekšgalā, un tās iespējas ir jādot, un tad ir jāskatās, kā katrs cilvēks uz to spēj reaģēt, kā katrs redz pats sevi tajā darbā. Un tas ir tāds, vienmēr, jā, tāds cilvēcīgs darbs saprast. Dažbrīd tas ir arī nevienmēr vieglas, jā, jo nevienmēr tas apjoms, ko tu vari izdarīt, ir viens, un cilvēka ambīcijas ir bezgalīgas, un to samērot ir vienmēr darbs. Jā, arī domājot par taviem režijas darbiem un iestudētajām izrādēm, man šķiet, ka vairākos darbos parādās tas, ka tu kā esi gatavs iedot kādam redzamību. Gluži teikt, iedot cilvēkam balsi, varbūt nav korekti, jo mums visiem ir balss, bet tā kā iedot platformu, no kuras šo balsi sadzirdēt. Un līdzīgi man likās, jā, par puiku, kas redzēja tumsā, arī par citām izrādēm, tas šķiet, šobrīd es tā kā uzņēmis jaunas apgriezienus, tad tu gribi, sanāk, iedot katram teātra kolektīva dalībniekam šo iespēju uzmācēt. Jā. Nu, jā, tas pēc tam, jā, varēs teikt, bet tu man neiedevināk, ko šajā gadā uzvirdzēt iespēju, un tas balans atrast to, tomēr arī tās iniciatīvas, ja ir tās idejas, tad, jā, atrast to kopējo valodu, un tomēr uzņemties atbildību, un tā atbildība ir jābūt manai, kas man šķiet interesants,
ko es jūtu kā vērtīgu. Tā tas teātrī, man liekas, labis ir strādājis. Jā, ja tu, daudz kas ir labi, bet tev ir jābūt kaut kādai personīgai saiknē ar to, tev kaut kādai personīgai problēmai, kas liek sajust to, ka tas ir vajadzīgs, ka tam vajag notikt uz skatuves. Nu, veicināt to ideju apmaiņu, jo jebkura virziena var šādas idejas rasties un tad ļaut viņām tapt, nu, tas ir tas uzdevums. Un gan iesaistīties jā, tajā procesā, lai dažreiz idejas jau kļūst par izrādēm drusku par ātru, un mēs neesam pat sapratuši, kā, ko mēs darīsim. Un man liekas, ka tas ir iedot cilvēkiem laiku, hei, mēs pie tā strādājam, domājam, par ko tas varētu tapt. Šī ideja, ko, piemēram, mēs tagad taisīšu, mēs viņu esam par viņu domājuši 4 gadus. Un man liekas, ka patiesībā tā tam būt. Dažreiz ir idejas, kuras notiek mēnešu laikā, un tā arī tam būt. Un Drama Queen nāca ideja no sarunas starp Annu un Sofiju Meļņikovu. Tā nebija mana ideja, bet šis piedāvājums, šis stāsts man likās tik aktuāls, ka man tikai dot iespēju šeit piedalīties un palīdzēt tam notikt. Bet, nu jā, tas ir tas process, ka ir tēmas, kurās tu meklē variantu, kā kaut ko izstāstīt. Bet ideja ir kaut kas cits. Un tās sastapšanās ar tematu, par ko tu gribētu runāt, un ideju, ka tā kļūst par izrādi, jā, tas ir dažbrīd brīnumiņi notiek. Nu, vai arī vienkārši pacietība, jā, sagaidīt, ka tas temats kļūst par izrādes ideju. Tas ir dažbrīd kaitinošs darbs. Es nestrādāju ar vienkārši labām lūkām, piemēram. Man tas ir grūti. Man vajag jaunu stāstu, kuram es redzu, ka tam ir arī interesanta teatrāla forma, kurā es neesmu strādājis. Nu, tagad tas ir dubultā, jo man jāierauga tas arī citos režisoros, citos teātra māksliniekos, citos izrāžu māksliniekos, ne tikai režisoros, jā, un horeogrāfēs un horeogrāfos. Jā, man šit ļoti interesanti tas, ko tu teici, ka dažreiz ideja kļūst par izrādu pārāk ātri. Vai temats, jā, ka cilvēks grib, jā, es gribu par šo runāt. Jā, labi, man arī tā ir bijis. Un tās ir bijušas pašas smagākie procesi, ka tev ir laiks vai temats, par ko tu gribētu runāt, bet tu neesi notvēris izrādes formu vai dramaturģijas sākumu un galu. Tad var maldīties dažos kokos. Un kurš cits ir, kuram būtu ideja saistībā ar šo tematu jautāt, nu, bet tas taču tik vienkārši. Taču tev varēja jau būt ļoti labi izrāde, bet ja tu neesi noķers to smaguma centru, pie kā tu turēsies, tad ir grūti. Nu, piemēram, puika, kurš redzēja tumsā, bija rasa stāstī par to ideju, un stāst un par to, kā viņi ir dzīvojuši līdz skolai, un tad sākās pirmā klase, un bērns ienāk citā vidē, kurā viņš ir savādāks, un vēl parādās kaķis. Mājās, šādās. Un šie ir pavisam vienkāršās lietas. Man saslēdzās arī ar laiku, kad jā, tu saproti, kā tavi bērni izauga, kā tavi bērni arī no tevis atsvešanās. Viņi vairs nav tik atkarīgi no tevis. Un šeit tas vienkārši, šis stāsts ir vienkārši pacelts no citos augstumos, citos mērogos. Un par Kauņas mafiju, piemēram, arī mēs bijām domājuši dažādas variantus, kā ar Jānu Balodi pirms tam. Kā to taisīt, jo mēs bijām bijuši Kauņā un strādājuši un vienkārši dzirdējuši dažus stāstus. Bet viņi nevarēja kļūt par izrādi, jo nebija kodols. Un tad Rasa izstāsta par savām attiecībām ar brālēnu. Un es kaut kā ieraudzīju mafijas filmas, nezinu, Krustēvu, bet ne no Al Pacino lomas skatpunkta, bet no citas skatpunkta. Un pēkšņi tu ieraugi, ka tā tas varētu būt stāstīts, šis stāsts, ka tu redzi šo cilvēku no malas nedaudz. Un pēkšņi tad varēja strādāt. Un tad piekārtojās izrādes forma un viss kaut kas, bet noķer to kodolu, pie kā tu turies, nevis vienkārši mēs gribam par Kauņas mafiju stāsti, par noziegumiem.
Tas ir tas grūtais. Jo dažreiz temati jau izklausās kārdinoši. Jau, tas būs interesanti, bet kamēr nav tas, un man ir bijušas situācijas, par kurām ir grūtāk runāt. Jā, man, nu, ar visu grupu, kas taisījām leģionārs, mēs bijām uzaicināti veidot izrādi Hamburgā un Berlīnē. Un man bija viena konkrētāka ideja, bet viņa bija grūti saprotama, un es domāju, tā būtu labāka. Bet par 90. Gadu mākslu. Un viņa ir viss kaut kas, un mēs neatradām, mēs strādājam pacietīgi katru dienu no 10. Līdz 8. Vakarā. Kārtīgi, bet tas... Mēs katru dienu taisījām citu izrādi, jo mēs nebijām atrapuši to smaguma centru, pie kā turēties, un tad ir grūti, jā, tad tu maldies, jā. Reizām liekas, ka dažām tēmām varbūt vēl pietrūkst laika distances, nu kaut kam tādam kā 90. Gadu vispār pieredzē, man liekas, ka tur kaut kas vēl ir tik tūs, ka daudz no mums, kas viņu redzējuši, nespēja vēl to ietert stāstā. Jā, vai stāstā. Arī tam ir jābūt drusku konkrētāk, par kuru cilvēku tu gribi stāstīt, kurš cilvēks to vislabāk reprezentē, vai kurš stāsts to vislabāk reprezentē. Un kamēr tas ir aptuveni, tas izklausās kārdinoši un izklausās, tur viss kaut kas varētu forši būt. Bet tas ir viss kaut kas, nevis konkrēti kas. Un tas ir grūts darbs, jā, kā pie tā nonākt. Un tu ar laiku atpazīst, ka tu vēl neesi noganāts spīdējis, bet tu esi tikai savā interešu lokā pašlaik malies. Un tur vēl liekas, ka tur vairākiem cilvēkiem ir jāsaslēdzas, tā kā vismaz dramaturgam vai vēl kādam gaismotājam ir jāsaprot. Tieši tā. Jā, bet ir arī tā, ka tu daudzās intervijās vispār publiski mēdzi sev pozicionēt kā diezgan sociāli aktīvu un atbildīgu cilvēku. Nu, arī šobrīd tu vairākas reizes pieminēji šo atbildību. Nu, šķiet vienā no aprakstiem arī kaut kur Nacionālā teātra, iespējams, ka sociāli aktīvs un atbildīgs cilvēks. Un man šķiet, ka reizēm publiskajā tāpā šis vārds sociāli aktīvs kaut kā nostrādā arī negatīvi, ka tiek kaut kā kategorizēta tā īstā māksla un tā sociāli aktīvā māksla. Vai tu neesi sajūts, ka tas tiek kaut kā stigmatizēts? Grūti pateikt, jo es redzu citus mākslinieks, kur ir daudz sociāli aktīvāk un atbildīgāki. Un es, man liekas, drīzāk, tie ir vienkārši temati, kas man interesē, un kuros es ieraugu spēcīgus stāstus, kuros ieraugu dramaturģiju. Un tas drīzāk ir blakus parādība, ko es pat nezinu, vai es par sevi tā varētu būt. Teicis, jā, man vienbrīd bija tas, ka vai kā man interesē vēsture. Nu, jā, tā man ir interesējusi vienmēr, tur var ieraudzīt, nu, arī tā laika distance, un tu ieraugi lielus stāstus. Un ja tu viņus gana precīzi izstāsti, tad viņi atklājās visā savā sarežģītībā. Tie cilvēki vienmēr ir ļoti komplicēti, un viņu vērtības un ir varbūt stipri atšķirīgas no tām, ar kurām mēs dzīvojam tagad. Un iepazīt cilvēkus, kuri domā, ka dara labu. Bet tagad mēs, paskatoties ar tagadnes acīm, tas liekas dīvaini vai pat dažreiz kaitnieciski. Nu, jā, tas ir interesants darbs. Man vismaz vienbrīd man tā vēsture, un es domāju, ka vēl joprojām, ik pa brīžam, jā, es, piemēram, atrodu vienkārši lielus stāstus. Tur jau ir tie lielas dramaturģijas vērti stāsti. Un man liekas, ka tas ir bijis tas iemesls, kāpēc tas tā ir sakritis. Manas intereses, par ko es gribēju būt biologs un vēsturnieks, pirms es nolēmu saistīt sevi sākumā galvā kā dramaturgu, jā, nu vismaz skolas laikā, un tad es nonācu teātrī, un tās intereses kaut kā mums jau neko nepazūd. Tās vienkārši blakus eksistē. Biologs, vēsturnieks, režisors, aktieris, Liepājas teātra mākslinieckais vadītājs Valters Sīles studijā. Amatieru biologs, jā. Amatieru kas? Nu jā, tās bija bērnības intereses. Amatieru biologs. Jā, bet vai tev ir kaut kāda tā teātra definīcija, pie kuras pieturies tu? Man gribētu tos tiks un teikt, ka teātris ir tagadnes un šīs vietas un laika māksla. Vai tev ir kaut kāda formula,
tā viena formula ir pēc būtības tas pats, es, ja tu neiztrāpīji šajā laikā, šajā vietā. Jā, bet tu varbūt dažreiz trāpi šauram lokam, un tas arī ir labi. Tas tā nav problēma. Varbūt tas šaurais loks ir izkliedēts pa Latviju, pa Eiropu. Tā arī mēdz notikt. Bet tev ir jāatrod sarunu biedrs. Un šajā te procesā, ko mēs darām, cilvēks sajūtās mazliet mazāk vientuļi. Viņiem ir jāierauga citi cilvēki visā viņu nepilnībās, visās viņu nesakarībās, visās viņu kļūdās. Un tad, kad mēs ieraugam šādus sarežģītus cilvēkus, mēs sajūtamies tuvāk citiem cilvēkiem. Mēs saprotam, es neesmu vienīgais, kurš vienmēr iekļūst nelāgās situācijās, kad kādam jāpasniedz puķis. Nu, tas ir viens piemērs, bet tu domā, ka tu esi vienīgais, kurš nezin kā šajos oficiālajos mirkļos uzvesties. Un tad atklājas, ka, ja to tu pasaki skaļi, izrādās katrs tā jūtās. Un šī te atklātības mirkļi, un viņi var būt dažādi. Un tas var būt dažāds loks, kurā teātris var palīdzēt, sajust to dombietru loku. Vai sajust, jā, tāds ir mans radinieks, un es viņu nebiju pamanījis. Tā ir laba sajūta teātrī, kad viņā tu atpazīsti sevi vai atpazīsti savu tuvinieku. Vai ieraugi citus cilvēkus. Vai ieraugi citus cilvēkus, jā. Ieraugi viņus, kurus tu varbūt esi redzējis nedaudz savādāk vai ar aizdomām. Bet man liekas, ka dažbrīd kaut vai tas, ka tu tāds neesi vienīgais, tā ir ļoti būtiska sajūta. Un viņa ir atbrīvojoša sajūta, nevis saslēdzoša. Ka ar to, ar ko tu cīnies, cīnās vēl katrs savā veidā daudzi cilvēki. Un daži cīnās ar tev vienkāršiem uzdevumiem. Man tas vienmēr ir bijis interesanti, kā vienkārši uzdevumi, kas tevi nepatīk, kam citam ir grandiozi. Mums bija ar Jāni Balodi izrāda Mežainis, un tur viens no lielākajiem soļiem ir aiziet pie zobārsta. Ja tu neesi bijis sabiedrībā, daudz gadus, man liekas, 30 gadus viņš nebija bijis izgājis ārā no sava tā meža ieloka, no savas lauku sētas ieloka. Un tagad ir jāizbrauc uz pilsētu, salabot zobi. Un tāds solis, nu man vienmēr, ja es ieraugu šādus stāstus, man vienmēr ir, jā, es zinu, kas ir iet pie zobārsta un kādu saņemšanos tas prasa. Bet šeit tas prasa cita līmeņa saņemšanos. Nu, tas ir anekdotiski, bet tāda īstenībā tie ir labi pamati izrādē. Jā, bet man liekas, ka tur arī ir daudz tie līmeņi, kuros to stāstu par zobārstu var uztvert. Jā. Jo jā, viens ir, teiksim, Mežainis, kas ir viens ekstrēms, iznāk pēc 30 gadiem, bet, teiksim, arī dzīvot noteiktos sociālos apstākļos, kur tu, es nezinu, vientuļā māmiņa, kas var knapi tur pabarot bērns, un tad ir zobārsts, kas ir šis tā kā luksus pakalpojums. Jā. Un patiesībā, man liekas, ka zobārsts kā robeža šķirtne darbojas ļoti daudzos kontekstos. Un tieši tā. Un dažādās situācijās, dažādos laikos, pēkšņi zobārstam ir ļoti dažādas nozīmes. Kaut kādu vienu brīdi bija tas, ka es brīnījos, jā, ka vecums vienmēr ir tēma. Un tā vienmēr ir patiesībā šokējoša apziņa, ka tu tava dzīve tuvojās beigām. Ka tu neesi bezgalīgs un ka tev ir ļoti ierobežots laiks. Un viņi ir tā kā, nu jā, mēs ar to dzīvojam, bet patiesībā, jā, mēs dažbrīd to noliekam malā, un tad kā ar to sadzīvot? Kā sadzīvot ar to, ka viss ir gaistoši? Ir temats, pie kuras atgriežos un atgriežos. Un man liekas, ka daudz mākslinieku pie viņas atgriežos, jo ar to mēs dzīvojam, ar to mēs vienkārši dzīvojam. Es turpinu domāt par zobiem un zobārstu, jo... Jā, tur gan tas baiļu funkcija, gan arī tas, ka vispār jau arī, man liekas, kaut kādā mitoloģiskā līmenī, vai kur tā kā ar zobiem un zobu zaudēšana tiek saistīts, tur spēka zaudēšana un tā tālāk. Es vienkārši neesmu redzējis Mežainu, man uzreiz tā, es gribu redzēt šo interpretāciju. Jā. Tajā darbā tas bija liels tā kā solis, jā, cita atgriešanās, pirmais solis, vismaz ļauties būt neatpazītam, būt inkognito, bet vismaz... būt sabiedrībā neredzamam, bet tomēr eksistēt tajā, nu vismaz mūsu stāstā, bet arī nedaudz no tā, ko mēs zinājām par viņu,
tas bija tāds dramatisks solis. Un tad viņš atklāja, ka viņu neviens vairs nezina. Un viņš var klīst pa pasauli. Nu, tur tas bija tāds pārmaiņu, ļoti smags un ļoti sāpīga iniciācija, kas notiek ļoti vēlā vecumā. Bet... Jā, bet arī saprast, ka kaut kāds laikmets ir pagājis, un tev vairs neviens nezina. Tas ir interesanti. Bet man ienāca prātā jautājums, ko es patiesībā laikam nekad neesmu dzirdējis, par izrādēm, kas jau ir nospēlēta. Bet, tiksim, tu teici, man izstāsti, un man pat varbūt viņi vairs nebūs iespēja redzēt, kā tu spēji atlaist, tiksim, tos darbus vai tās idejas, kas ir bijušas, vai tev negribas viņas kādreiz vēl spēlēt pēc laika. Nu, ir stāsti, kuras es vēl atgriežos. Mežainis ir tā, jā, man liekas, ap Covid laiku mēs vēl nospēlējām nenospēlētās izrādes, kas pandēmijas laikā tika atceltas, un man liekas, drīz vien pēc tam mēs no tās izrādes atvadījāmies. Viņa ir ierakstīta, un viņa ir labi ierakstīta Latvijas televīzijā, to ir izdarījusi, bet tas darbs man tapa Kaunjā, un tā bija gandrīz kā tāda ģimene, kas izveidojās mums fantazējot par šo ģimeni. Nevis fantazējot, bet iztēlojoties no tiem faktiem, kas bija mums zināmi, kā tas varēja notikt. Un man gribējās viņu pārcelt uz Rīgu šo stāstu un izstāstīt. Vai man pie viņa gribēsies atgriezties? Ļoti iespējams. Nu, man liekas, daudziem māksliniekiem tas Covid sākuma brīdis teātrī bija tāds, kuri darbi izdzīvos to laiku. Un tu jūti, jā, ka no tevis liels darba apjoms, ko tu esi izdarījis iepriekšējā 10 gadā, kas veiksmīgi bija strādājis ar to, no to pauzi, beidz eksistēt, jā. Un tā bija ļoti laba arī mācība par to, ko tu teici par šeit un tagad, ka tā māksla ir šeit un tagad. Tiem darbiem ir laika nogrieznis, un tad viņi kļūst par stāstiem. Un viņi kļūst par atmiņām par tiem darbiem, un viņi tiešām beidzās. Un jā, ir dokumentēts tas, bet tas nav tas. Viņiem ir gals tiem darbiem. Tā bija laba mācība apjēgt savu svarīgumu. Un cik, jā, ko tu vari izdarīt šajā laikā, pie tā arī strādā, tad redzi, kāds tam ir iespējas uz šo brīdi. Un tad, jā, jāapzinās, ka tas kaut kad beigsies. Bet liekas, ka nu jau kādu laiku gandrīz visu laiku kaut kur kādā teātrī kaut kas no taviem darbiem ir, kāda izrāde ir dzīve šeit šobrīd, jā, tikai citā kādā pilsētas vai punktā. Un parunājam par to, kas ir dzīves šobrīd, jā, kamēr mēs sarunājam par Sibīrijas haiku, kas tur tā elektrizēti pulsē leļu teātrī. Jā. To es esmu arī redzējusi nesen, jā, un man liekas, ka tie vārdi arī, ko mēs pieminējam šajā sarunā par to atbildību, un gribētos teikt misijas apziņa, kas tā kā nāk no tevis, bieži vien tur ir jūtama, viņa arī uz skatos. Man ir tāda sajūta, ka tie aktieri tur strādā ar milzīgu tādu atdevi, un paši tā kā to misijas apziņa, ka tur kaut kāda tā bezmēs barikāžu sajūta, jā, ka ar to motivāciju, ar kuru nāk. Pastāst vienkārši par Sibīrijas haiku, kā nu, jūs... Tas tieši tādā ir, nu, Leļteāris ir brīnišķīgs ar to, ka viņš ir pacietīgs process, ja tu dienas laikā uztaisi dažas minūtes, tas jau ir labi, tas jau ir sasniegums, un nu, tas ir tas, kas man ir šajā teatra mākslā ļoti vienmēr kārdina pie viņas ik pa brīžam atgriezties, un šis darbs... Sākums ir pati grāmata, kur, ja ir darbs, kurš uz tevi atstāja tik spēcīgu emocionālu iespēju, un pašā darbā ir ļoti laba dramaturģija, un kā viņš izveido to sajūtu, bet vai tad tieši pirms traģiskākajiem notikumiem man bija tāds, bet vai tad tas bija tik vienkārši? Nu, šis tāds bērna skatpunkts. Un tad tu saproti, jā, tas ir bērna skatpunkts, un viņš ļauj uz šiem notikumiem dažbrīd ar šīm acīm skatīties, kur tā nav tāds vērtējums, tā ir realitāte, ar ko mazais aļģis dzīvo. Un tikai tad tu saproti, jā, bet viņi visi bija noguruši. Badam ir sekas. Dažbrīd tas terors var izpausties blakus parādībās, un nu, blakus tevi nenogalinās lode, bet patiesībā tas režīms tev nogalina. Un tas tajā darbā ir
tas, kas notiek ar 41. Gadā ar tiem politiski aktīvākiem cilvēkiem lēģeros, un tad ir viņa ģimenes, kur stāstus mēs vēl vairāk dabūnam dzirdēt, jo šie cilvēki netika nogalināti, bet arī tur tika nogalināti tikai citās metodēs. Un tas, kā tas tika izdarīts šeit arpā, man liekas ļoti smalki, tas tika izdarīts, šis stāsts izstāstīts, nu tas bija, tev ir ļoti spēcīgas emocijas, un tad gandrīz teatrī vienmēr ir, uzreiz ir nākamais jautājums, vai to var un kā to var izdarīt. Tā papieta tehnika, man bija zudusī Antarktīda, kur mums bija lekcija ar Ievas Kalniņas zīmējumiem. Es vienu garšā mēs lietojam avīzes fonā, mēs lietojam zaļos ekrānus Rasas Lūgā brālēns, kur tie kalpoja kā viņu kopīgā tā telpa, jo viņi nevar satikties, jo brālēns ir miris, bet viņi bija kopā uz ekrāna. Bet tur vienmēr šī papīra animācija bija fons. Un jā, ir vēl mākslinieki, kas šādā tehnikā visur Eiropā pasaulē strādā, bet šajā darbā bija šie brīnišķīgie zīmējumi, un man liekas, man tāda drošība, ka tas ir man tūs stils, bija pāris bildītas grāmatā, kur pēkšņi nofotografēts rokas ar papīrīti, un pēkšņi ir citas tehnikas lietotas. Un pati grāmata iedeva to valodu, kādā viņu stāstīt, un tad iepriekšējā pieredze iedeva to tehniku, kā mēs viņu strādāsim. Un tad tas bija tas pacietīgais darbs, un man liekas, viss jāktie ir apzinājās, izlasot arī kopā to darbu, ar kādu materiālu mēs strādājam. Bet man liekas, ka nu, iedvesmojoši vārdi ātri gaist, ej, dodamies, šis būs grandios. Tas, man liekas, ir režisora darbs uzstādīt sarežģītu mērķi, kurā tad katrs mākslinieks jūtās, hei, es vēl neaizsniedzos līdz tam mērķim, es vēl neesmu pietiekoši tam mērķim. Tad tu tikai koriģē, un jo visi pie tā strādā, tu esi tas skats no malas, vai mēs tuvojamies vai netuvojamies. Tur bija daudzas mācības tajā procesā, kā mēs atvērām katru nodaļu, sapratām, kur tur ir teātris, kāpēc mums viņa ir vajadzīga, un tad mēs radījām izrādes daļu, un tad pārradījām vai piemērojām to tekstu izrādēji, un tas bija tāds ļoti pacietīgs process. Man liekas, ka man nevajadzēja stāstīt, kāpēc tas ir vērtīgi, visi to ļoti labi apzinājās. Tur ir bija ļoti labs kolektīvs, ar kuriem strādāt. Tas ir arī paša uzdevums turēt to pašu uzmanību pie tā, kas notiek. Un tad rodās tās sarežģītās bildes un tāda orķestra sajūta, jā, ka ir noteikta veida attēls un skaņa, ko tu gribi kopā redzēt un tad pie tā strādāt. Tas bija pacietīgs process, mums bija paredzēts tas novembrī iznākšai izrādē, bet visi kaut kā arī pēc tam jūta, ka tas, ka pārcēlās uz janvāri, palīdzēja visiem kļūt stabilākiem. Mēs bijām uztaisījuši izrādi no sākuma līdz galam, bet mēģinājām zālē. Bet mēs varējām būt pārliecinātāki par to, ko dara. Un tā kā katram bija nosēdusies pārliecība, kas tas būs, kā tas notiks. Un tā bija ar ļoti interesanta pieredze. Un jā, man šogad bija divi darbi, kur nedaudz pārmaini. Arī terors nacionālā teatri, kur bija līdzīgāk. Mēs strādājām pavasarī un izrādi iznāca rudenī. Patiesībā jā, tas par laiku, kas ir vajadzīgs tapšanai. Mums viņš dažbrīd ir ļoti panisks un tāds, mums jātiek pie tā rezultāta un diemžēl tā tie grafiki tiek veidot un tā tam tapt, bet dažreiz jā, ir labs piemērs, ka ir šeit nejauši cits arī tas process, kā pie tā nonākt un man jā, aktieri teica, mēs jutāmies jau, es zinu, ko es te gribu pastāstīt, ko es te gribu izdarīt. Nu, par Sibīrijas haiku bija tāda sajūta, ka tur ir jau kaut kāds tāds meta līmenis, nu, tā kā, ka tur ir tā refleksija arī, par ko tu stāsti šajā sarunā, novērtēt to darbu ar materiālu, novērtēt darbu ar atmiņu, tā kā cik daudz laika ir prasījis arī, teiksim, šīs grafiskā stāsta autorei no tēva atmiņām radīt stāstu, ko spēj saprast viņas bērni, tad katra bildīta, katra viņa vieta scenārijā ir pārdomāta, un tu it kā iznes šīs eņģes priekšplānā tajā izrādē, tā kā parādi, cik daudz darba ir nepieciešams, lai darbinātu lēles, lai veidotu dzīvo animāciju, cik daudz rokas. Un tas kolektīvais darbs ap to, lai atdzīvinātu vienu mazu zēnu atmiņu no Sibīrijas, kas nav varbūt ne varoņa, ne tiešā upura stāsts, bet vienkārši cilvēka dzīves stāsts, kas ir mūsu
vēstures stāsts. Tā bija iespaidīga izrāde, un tā kā es domāju, ka mums arī kaut ko tā saruna ir jānoapaļo, varbūt vēlreiz atgriežoties pie teviem jaunajiem izaicinājumiem un vēlreiz pie jautājuma par to, kas šajā sarežģītajā laikā, jo mēs atkal dzīvojam sarežģītā vēsturiskā, ģeopolitiski nospriegotā laikmetā, kāda tu redzi ir teātra loma un funkcija šobrīd Latvijas sabiedrībā, ko teātris var darīt? Teātris var būt telpa, man liekas, bezbailīgumam un arī nepareiziem stāstiem dažbrīd. Un tajā pašā laikā arī tur ir tā atrast to balansu. Šis laiks ir ļoti sarežģīts. Šī te nevientulības sajūta man bija izlasot Naomi Kleinas grāmatu. Angliski bija dubultniece, dubultnieks. Un tur ir brīnišķīgi aprakstīts tas, ar ko mēs pašlaik dzīvojam. Ar to, kā dumpinieciskums var tikt pārprasts par kā konspirāciju teorijas, jo tā tās tiek definētas. Un notvert, kas ir patiesība šajā laikā, patiesībā jau nav krūti, bet tev visu laiku jārēķinās ar to, ka ar viņu tiek manipulēts, viņa tiek izmantota un savērpta. Un tāds ir šis laiks, ka nu, ja mēs dzīvojam ārkārtīgi tādā pieblīvētā mediju vidē, kur tavam argumentam vienmēr būs pat visi neloģiskākajās situācijās, nekas nav fakt, vienmēr ir viedoklis, vienmēr būs pretējais viedoklis, nekas vajag kādam palīdzēt, bet vai tiešām mums vajag šiem cilvēkiem palīdzēt, vai tie lai tiek paši galā. Nu, gandrīz katrā situācijā mēs savērpjam nozīmes, un tas ir ļoti sarežģīti, un dažbrīd arī nogurdinoši, un jā, man liekas, teātris var dažbrīd atkāpties no tā un dažbrīd iedzināties. Dažreiz glābiņš ir dažu cilvēku dzīves, dažu cilvēku domas. Sajust, man bija izrāde Drama Queen, un tad šogad Narvā festivālā, Brīvības festivāla tapa izrāde, ko mēs veidojām ar Kievā dramaturgu teātri. Mēs strādājām pusi laiku Kievā un tad augustā Narvā. Un vienkārši izstāstīt kādu ļoti, ļoti personīgu stāstu par šaubām. Par šaubām, ar kurām dzīvo cilvēki arī tagad Ukrainā. Ka ir lietas, par kurām tu nešaubies, ka ir okupācija un ir nežēlīgs noziegums tiek veikts pret tavu valsti. Un tev grib atņemt tavu identitāti. Bet kā? Kādu izvēli veikt šajā realitātē ir sarežģīti un... Šī izrāde ir tāds, jā, man nav bijis tagad iespēja aizbraukt uz Kievu, bet viņi tagad rāda Kievā un tās sajūtas, kuras kaut vai cilvēki ieraksta, ka tā ir atbrīvojoša sajūta apzināties, ka nu, šajā darbā neviena izvēle nav pareizā. Tu vienmēr būs upuri katrai izvēlē. Un kaut vai tik daudz izdarīt, kaut vai šajā sarežģītajā brīdī, ir gana. Dažreiz var vairāk, bet ir jāapzinās domas, mēs tik vienkārši izmainīt cilvēkiem nevar. Bet ļaut drusku paskatīties, drusku pamainīt, drusku ieraudzīt vēl kādu versiju šai realitātei. To gan var. Un tāds tas darbs. Kā tas izpaudīsies tālāk? Man gribas tādu siltu sajūtu. O, šo es gribu redzēt. Kad kāds cilvēks stāsta man ideju, es ieraugu to izrādu savā prātā, un tur ir kaut kas, ko es tiešām ļoti, ļoti vēlos redzēt. Kādēļ? Kā? Protams, ir nākamie tā jautājumi, bet teātris ir brīnišķīgs ar to, ka tā ir māksla nedaudz atdalīta no mūsdienu tehnoloģijām, pat ja viņas tiek izmantotas. Un mēs vienkārši sanākam kopā tik vienkārši, kā pirms daudziem simtiem gadu esam kopā un piedzīvojam kādu stāstu. Tas ir tas... Bet mums ir, kā māksliniekam ir jāatrod, mēs nevaram teikt, šis ir labs stāsts, un tev noteikti viņu jāredz. Hā, kā jūs tā uzdrošināties šo ļoti labo un vērtīgo stāstu neklausīties? Tātad jāatrod tas kārdinājums, tas āķis, kas liek mums visiem sanāk kopā. Un tas nav viegli.
tas ir vienmēr tāda došanās nezināmajā, kur vienmēr ir tikai cerības, ka tas izdosies. Jā. Viss skaidrs, Valter. Tad viss ir sarežģīti, bet teātris mums joprojām liek vienkārši sanākt kopā. Super, paldies tev par sarunu. Tad šis bija Satori raidieraksts. Es, Santa Remere, sarunājos ar režisoru dramaturgu, Liepājas teātra jaunomākslinieces skolu vadītāju, Valteru Sīlu. Paldies. Paldies.